nātrija karbonāts, nātrija hidroksīds, jodīts. Tā nātrija ir kaut kādas cerības dabūt nogulsnēs. Nav. Jānis Celmiņš ir pieredzējis ķīmijas skolotājs. Viņa darba gaitas ar smiltenes izglītības sistēmu saistītas jau turpat 40 gadus. Skolotājs nu pat saņēmis augstu sava darba novērtējumu. Par aizrautību un radošumu ķīmijas pasniegšanā un izcilu skolēnu sagatavošanu tālākajām studijām Latvijas Zinātņu akadēmija pasniegusi viņam Rīgas Tehniskās universitātes leģendārās zinātnieces Emīlijas Gudrinieces vārdu balvu. Ir patīkami saņemt šādu pateicību, jo tas darbs jau, ko es daru, viņš jau visvairāk vērsts uz to, lai tie jaunieši iegūstu konkurētspējīgu izglītību un lai viņiem veicās labi tajā ceļā, kas varbūt ir ķīmija, bet varbūt arī nav ķīmija. Man tas ir ļoti nozīmīgi un šī brīdī es tad saprotu, ka tur kaut kas ir izdevies. Mēs ļoti, ļoti priecājamies par Jāņa sasniegumu, bet man ir jāsaka tā, ka man šķiet katru gadu mums atnāk kāda ļoti laba ziņa saistībā tieši ar ķīmijas rezultātiem un skolotāju Celmiņu par to, ka ir vai nu ļoti labi centralizēto eksāmenu rezultāti vai ir kāda arī balva saņemta. Bet nu šoreiz jāsaka tā, ka arī vēl painteresējoties tieši par šīs balvas nozīmīgumu, jāsaka, tiešām tā ir tāda ļoti izvērtēta, ļoti pārdomāta un noteikti skolotājiem ļoti piemērota balva. Minētās balvas kritērija ir saistīta ar to, cik daudz audzēkņu ne tikai iestājas Rīgas Tehniskās universitātes ķīmijas fakultātē, bet arī ar kādām sekmēm pabeidz studijas. Tāpat vai kāds iegūjis augstus sasniegumus zinātnes ceļā. Jānis Celmiņš var lepoties ar diviem saviem bijušajiem audzēkņiem, kuri kļuvuši par zinātņu doktoriem. Šot Kandris ir RTU pētnieks. Varbūt kādreiz viņš būs pasaules slavens, viņš tur lielas lietas grib izgudrot, kā mehānisko enerģiju elektriskajā pārvērst, varbūt cilvēks nākot uz darbu varēs uzlādēt sev mobilo telefonu tam līdzīgi. Nu, un Rižikaus Jānis ir koksnes ķīmijas institūta pētnieks, viņš tā kā nodarbojas ar bērzu tās pētīšanu, visādas labas lietas, ko tur var iegūt, gan skaistumu kopšanai, gan kā uztura bagātinātājs. Tad tev būs jāatlaiž gaisa sārā. Paliec apakā un izlaid ārā. Uz vienu mirku attaisa krāna. Ja pa stingru saki, viņu var paregulēt šito skrūvi. Jānis Celmiņš māca skolēniem zināšanas apgūt darbojoties praktiski, rosina domāt, uzdot jautājumus un pašiem meklēt atbildes. Konsultē un strādā individuāli gan ar talantīgiem skolēniem, gan arī ar skolēniem, kuriem nepieciešama palīdzība. Ļoti labs skolotājs, viņš pastāsta visu tā, tādā veidā, ka visi bērni saprot, pat arī tie, varbūt, kuriem tā ķīmija nav tā stiprā puse vai labākā vai tas mīļākais priekšmets, viņš vienmēr spēja to pasniegt tā, viņš veido tos praktiskos darbiņus, kas visiem ir tie, tiešām tie mīļākie ķīmijā. Bieži vien skolotājs šo vielu parāda vieglāk, kā iemācīties vai pildīt šos uzdevumus kādus. Vieglāk līdz ar to ir saprast un uztvert, jā? Jā, tāpēc es arī uzskatu, ka varbūt man ķīmija ir diezgan stipra puse no visām citām mācību priekšmetiem. Katra mācību gada noslēgumā kāds no Smiltenes vidusskolas absolventiem izvēlas savas mācības turpināt, kas tiešā vai netiešā veidā saistītas ar ķīmiju. Arī pašu Jāni Celmiņu, izejot pedagoģisko praksi, iedvesmojuši izcili Smiltenes skolotāji. Es sastapu izcilo skolotāju Nātru Elmāru un Nātru Dzidru, un redzot, kā viņi strādā, kā to var darīt, iemēģinot savus spēkus un uzklausot viņu to vērtējumu, es kaut kādas jaunas šķautnes sevi atklāju, kuras izrādās dod arī kaut kādu gandarījumu. Man kaut kas tajā darbā sākas saistīt, un es izlēmu doties uz skolu. Varbūt pirmais gados nebiju pārliecināts, vai visu mūžu strādāšu par skolātāju, bet beigās tomēr esmu palicis uzticīgs šim darbam. Jānis Celmiņš ir autoritāte kolēģi un jomas speciālistu vidē un labprāt dalās savās zināšanās pieredzes apmaiņas pasākumos.